Re! Viss ēters ir te! Apkopoti pirmie šovasar sāktās monitoringa programmas rezultāti. Tajā vairākās pašvaldībās pētīja notekūdeņus, cenšoties konstatēt Covid uzliesmojumu attiecīgajos reģionos un iespējamo vīrusa mutāciju veidošanos. Institūtā Bior norāda, ka monitorings liederīgs ir tā sauktajā vīrusa miera periodā, bet birokrātijas dēļ tas tika nokavēts. Tā kā saslimstības rādītāji valstī ir jau ļoti augsti, programmā pastiprināti tiekot pētītas iespējamās mutācijas. Kā informē Vides un zinātnes institūts Bior, monitoringa mērķis ir SARS-CoV-2 atlieku daudzuma noteikšana notekūdeņos, kas varētu palīdzēt konstatēt iespējamo vīrusa uzliesmojumu vismaz divas nedēļas ātrāk nekā to apstiprinātu medicīnas laboratorijas. Tāpat iespējams noteikt COVID-19 mutācijas, kas šobrīd nav konstatētas, un šie rādītāji liecina, ka vadošais ir Delta paveids. Šādas monitoringa sistēmas ir jau daudzās pasaules valstīs, un Latvijā par tās ieviešanu domāja jau pirms gada. Vasarā mums tikai valdība apstiprināja šo notekūdeņu monitoringa programmu. Reāli ir tā, ka augustu, ko es pieminēju, šis atvaļinājuma laiks, ka mums vajadzēja ļoti īsā laikā sagatavot līgumus ar pašvaldībām, sagatavot laboratorisko kapacitāti. Jā, piekrītu, ka parasti šādas lietas mēs varam teikt jā, jo ātrāk tas būtu ieviesis, jo būtu varbūt sekmīgāk, bet arī jāsaprot to, ka arī pašas valstis arī tik ātri monitoringa sistēmas parasti uz klikšķi netiek palaisti. Monitoringa rezultāti tiek nodoti slimību profilakses un kontrolas centram, lai nepieciešamības gadījumā, ja konstatēt vīrusu uzliesmojumu draudus konkrētā pašvaldībā, varētu rekomendēt kādus drošības pasākumus vai ierobežojumus. Tomēr pie tagadējiem apstākļiem, kad rādītāji visā Latvijā jau ir ļoti augsti, SPKC šobrīd apspriežas ar ekspertiem, lai saprastu, kā iegūtos rezultātus varētu izmantot. Vasarā mēs arī redzējām, ka piemēram mums kaimiņu Lietuvā un Igaunijā saslimstības rādītāji bija augstāki, Latvijā tie bija zemāki. Iespējams, varbūt kādu teritoriju ātrāk tā kā, caur monitoringu atrast, bet tas nedod tādu, ka mēs varētu kaut kā apturēt situācijas attīstību Latvijā kopumā. Saslimstība, kad ies uz leju un kritīsies, tad atkal šim monitoringam atkal būs tāda pieaugoša vērtība attiecībā monitorēt vietas, kur saslimstība atkal varētu celties un pakāpties. Mēs esam tajā saslimstības tiešām augstākajā līmenī, ka faktiski arī šīs te vīrusa RNS kopiju skaits ir ļoti liels un ar pieaugošu tendenci, ko var novērot faktiski praktiski, drīz visās pašvaldībās, kas tagad ir novērots, tad precīzāk varbūt te varbūt atsevišķi, kur ir Rīga, kur varētu pievērst lielāku uzmanību. Monitoringa programma šobrīd paredzēta līdz 2021. gada 31. decembrim, kopumā 12 pašvaldībās. Tomēr darbības laiku iespējams pagarinās, kā arī varētu tikt analizēti notekūdeņi plašākā valsts teritorijā. Monitoringa īstenošanai šogad piešķīra 339,4 tūkstošus eiro no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem, bet ja programma turpinās, ik gadu no valsts budžeta būs nepieciešama vairāk nekā 500 tūkstoši eiro. Monda Saldiniec, TV Kurze.